sev patiesībā. Ja? Nu, protams, viņš uztaisīs arī šīs īpašās vietas, kur cilvēki kalpo, kur sanāk kopā. Jo es piekdienas vakar runāju, un es jau vēlreiz atkārtošu to, sākšu ar to, nepārējot vēl pie upuriem. Es vēlreiz pateikšu vienu lietu par aicinājumu. Jo daudzi cilvēki mēs skatāt, kas ir mans aicinājums? Nu, parasti tā ir rakstvieta, kas, ka pateikšu, ir rakstvietu, uz kuru es tā kā gribētu balstīt to visu, ja? Tur ir divas rakstvietas, Kolosiešiem 3:15, un otra rakstvieta ir Efeziešiem 4. Nodaļa. Par aicinājumu. Kas tas tāds par aicinājumu? Kāpēc viss, kas tas pats galvenais? Tā, Kolosiešiem 3. Man šeit rakstīts ir tā, jūsu sirdīs, lai valda Kristus miers. Tam jūs esat aicināti, lai kļūtu kā viena miesa. Mēs esam aicināti Kristus mierā kļūt kā viena miesa. Un tālāk ir teikts, un esiet pateicīgi. Tad, lai kļūtu viena miesa, mums jābūt pateicīgiem. Tam mēs esam aicināti. Un tālāk, 16. Lai Kristus vārdi bagātīgi mājo jūsos, pamāciet un pamodiniet cits citru gudrībā. Ar ko tad? Ar pateicību Dievam dziediet savās sirdīs psalmus, himnas un garīgas dziesmas. Ko vien jūs darat, vārdos vai darbos, visu dariet Kunga Kristus vārdā, caur viņu pateikdamies Dievam Tēvam ar lielo burtu. Mēs esam aicināti būt kopā. Un tā kopā būšana ir dažāda, ir ģimenē, tā ir viena kopiena, kā varam teikt, draudzē, darba vietās, nu kaut kur mēs esam, bet Kristus pats aizina darba vietās, nezinu, tur mums jāstrādā. Bet viņš mūs ieliek kaut kur, jo beigās mēs nekur neesam tāpat vien, un visur viņš mūs tomēr liek sludināt. Vai ar savu vārdu, vai ar padomu, vai ar kaut ko. Bet pats galvenais ir tomēr atcerties to, ka ģimenēs, Dievs, ja tu saproti, ka tava ģimene no Dieva, vai tu esi viņu veltījis Dievam, tad tas ir ļoti, nu, tā uzmanīgi jākop tas darbs, dārziņš ir jākop, būt kopā. Tas ir jāizkopi. Viņš pats reizēm neaug. Aug pašas par sevi tikai nezāles. Saprot? Tas ir jākopi. Un Dievs palīdz kopt, jo viņš ir mīlestība pats. Ja? Un viņš tad, lai mūsos valda Kristus miers, tad viņā ir miers Kristu. Viņš nes mieru Kristus. Ja? Un tad, kad mums ir nemiers, un šī pasaule, un šīs pasaules kungs, viņš visu laiku rūpojas, lai mums nebūtu miera. Lai mēs būtu visu laiku stresā, skriešanā, neapmierinātībā, cits ar citu, un mēs kaut kur skrienam, ejam vienmēr ir par maz. Ja? Tad būt kopā. Tas ir aicinājums. Lai es tev vēl paplašinātu jums šo te gudrību, pāriesim uz Efeziešiem. Efeziešiem 4. Nodaļa no 1. Panta. Parasti, kad mēs mācāmies Bībeles skolās, vai kur, tad, kad mēs runājam par jēdzienu, aicinājums, parasti stāsta par to, kas ir šai nodaļā. Par to, ka mēs esam aicināti, ka mums ir dāvanas, un mums ir tātad šis te aicinājums, tātad dāvāja vispirms apustuļus, praviešus, evaņģeļus, ganus un skolotājus. Un to sauc par šo aicinājumu parasti. Tādā veidā saprot, kas ir aicinājums. Bet es gribu šodien paplašināt šo te jēdzienu, jo šie te skolotāji, gani, apustuļi un mācītāji, viņi ir doti tam, lai mēs būtu kopā, lai mēs būtu vienot, lai mēs turētos kopā. Tas ir instruments, kā to izdarīt. Dievs ir izdomājis šo ceļu, šo stratēģiju, kā to darīt. Ja? Tāpēc ir izveidots draudzes, ir apustuļi, un ir mācītāji, skolotāji, evaņģeļi, dažādi kalpotāji. Viņus varbūt mēs draudzē vēl kaut kā tur saucam. Ja? Un bieži vien tas, teiksim, šīs te dāvanas darbojās daudz, nu, dažādi. Ja? Tad
Te ir teikts tā, 4. pirmā nodaļa, 1. pants. Tad no es cietumnieks kunga dēļ lūdzu jūs dzīvot tā aicinājuma cienīgi. Ja mēs runājam, kad aicinājums iepriekšējā reizē, iepriekšējā vārdā, kad aicinājums mums faktiski bija, ka mēs esam aicināti būt kā viena miesa. Aicinājums būt, ja. Tad ģimene arī kā viena miesa, vīrs ir sieva, ja, aicināti ir būt. Un Kristus miesā arī mēs esam aicināti būt kopā. Te ir nedaudz grūtāk, jo te mūsu ir vairāk. Un draudzē būt kopā, tas nemaz nav tik vienkārši. Tāpēc, ka šeit ir kopā daudz dažādu cilvēku, no daudz dažādām sabiedrības slāņiem. Mēs esam ļoti dažādi, bet Kristus mūs aicina būt, turēties kopā. Ļoti augstu vērtēt to, ka mēs esam viens otram doti. Tad vēlreiz, dzīvot tā aicinājumu cienīgi, ar kur esat aicināti, visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā, ar mīlestību. Mīlēt citus? Nē, te teiks, panesiet citus. Panesiet citus. Ar mīlestību panesdami cits citu. Tad dzīvot tā aicinājumu cienīgi, nu, lai būtu kā viena miesa, ja? Ar mīlestību panesdami citu, gan lēnprātībā, pazemībā, dažādās lietas. Ar augstprātību, ar lepnumu, ar naidu, ar uzspiešanu, ar manipulāciju, tas neizdosies. Ar piespiešanu, ja? Tad panesdami citu mīlestībā, trešais, dedzīgi sargādami vienotību garā. Tad atkal vienotība. Viena miesa, vienotība garā. Viņa ir dedzīgi sargājama. Ja tu sargā, tad tu patiešām aizsargi, tas nav tā, nu, tu, teiksim, es pametīšu tagad kaut kur mašīnu, durvis vēl vaļā, lai tev labi var redzēt, ka vaļā viss, ja? Un atslēgas ielikšu vēl, no tajā aizdedzē un iešu projām tagad. Un es tagad sargāju to, ko man Dievs ir Devs, pieņemsim, ja? Es sargāju to, es nesargāju. Sargāšana tā, ka tu stāvi klātām, ka tu rūpējies, ka tu domā par to, lai to neies nepaņem, lai tos nepazūd, ja? Un tāpat ir ģimenē un tāpat tās ir draudze arī šī paša lieta ir. Viena miesa un viens gars, tāpat kā vienai cerībai jūs savā aicinājumā esat aicināti. Viena cerība, viena miesa, vienotība garā. Tas viss ir viens. Mēs esam daudzi, kas aicināti uz vienu. Ja? Viens Dievs un Tēvs visiem, kas ir pāri visiem, cauri visiem un visos. Kāpēc mums citu jāciena? Tāpēc, ka Tēvs ir caur mums un mūsos, caur Jēzu Kristu. Viņš ir mūsos, caur Svēto Garu. Tāpēc mums otrs cilvēks draudzē ir jāciena tāpēc vien, ka viņš ir Dieva bērns. Tāpēc, kad neviens nevar atnākt pie Tēva, bez Tēva ziņas. Neviens nevar atnākt pie Kristus bez Tēva ziņas. Un ja mēs esam atnākuši līdz Kristum, tad tas nozīmē, ka Tēvs ir sūtījis, Tēvs ir palīdzējis šim bērnam iet. Varbūt tev viņš nepatīk, viņš tev kaitina, viņš ir vēl kaut kāds. Bet tad ir interesanti. Kāpēc tētis, debes Tēvs, kurš visu zina, kurš grib tikai labu, kāpēc viņš nolicis blakus mūs ir? Man bieži vien tāds jautājums ir. Zinat, nu, visādi mēs esam cilvēki. Ja? Kāpēc reizēm blakām ir nu, tik nesavienojami cilvēki, ja? Un ja tu sāc domāt par to, kas vispār notiek draudzē, ka tas ir, ka Dievs ceļ altārus no dzīviem akmeņiem, tad tu saproti, ka mēs tiekam salikti kopā, jo mūs visos ir kaut kas labs un visos ir kaut kas slikts. Visos. Neviens nav perfekts. Un tad viņš mūs berzē kaut kā, liek kopā uz tā altāru, ceļ to altāru to, neredzamo varbūt mūsu acīm, ja? Un liek ķieģelīt pie ķieģelīšu, un šie ķieģelīši ir no sākuma spuraini un adatāini un visādi, un tur notiek šī te berzēšanās vienam gar otru kādā veidā, darot Dieva darbu. Tur vislabāk, kad mēs redzam, kāds no kurais ir, kad noguruši, kad apnikuši, kad laika nav, ja? Tad mēs citu iepazīstam ļoti labi, bet mēs esam aicināti būt kopā. Tas ir mūsu lielais aicinājums. Tas ir tas lielais aicinājums. Bieži vien, kristieši, man te bija saruna ar puišiem no rehabilitācijas centra. Viņi ir pabeiguši rehabilitāciju, viņi ir kļuvuši brīvi no šīm te visām atkarībām. Viņi ir turpat dziedināti no aids, no spīda aids. Ja, un viņiem ir tagad patreiz liels jautājums, tāds, tagad tāds strupceļš gandrīz, viņi tagad gribētu iet tālāk savā ceļā šai garīgajā, un viņi saka, nevar saprast, kāds ir mans aicinājums. Un mums bija tāda gara saruna ar viņiem, faktiski pēc tam arī kaut kā man atnāca šis vārds.
Ja? Lielais aicinājums, tas pats lielākais mums tomēr ir būt šai vienotībai, un lai tas notiktu, mums ir dažādas kalpošanas, mums ir dažādas lietas. Tālāk es lasīšu. Ikvienam no mums ir dota žēlastība tādā mērā, kādu Kristus to piešķīris. A kas ir žēlastība? Tas ir kaut kas nepelnīts, ko nevar nopelnīt. Mēs neesam tik labi, lai mums tas būtu, ko mums Dievs dod, bet viņš mums dod. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš mūs apžēlo, viņš mums dod, pat tad, kad mēs neesam pelnījuši. Jo dāvanu nevar nopelnīt. Žēlstība arī nevar nopelnīt. Viņš vienkārši kāds paņem un samaksā par tavām kaut kādām kļūdām, par soda vietu atnāk brīvība. Tādēļ ir sacīts, uzkāpa augstumos, vesdams līdz sagūstītos, viņš deva dāvanas cilvēkiem. Ko nozīmē viņš uzkāpa? Vai ne to, ka viņš arī nokāpa zemes dziļumos? Tas, kas nokāpa, ir tas pats, kas uzkāpa augstāk par visām debesīm, lai visu piepildītu. Viņš dāvāja vispirms apustuļus, tad praviešus, evaņģēlistus, ganus un skolotājus, lai svētos sagatavotu kalpošanas darbam, lai tā veidotos Kristus miesa. Mēs zinām, ka Kristus viņš bija gan ellē, gan debesīs, viņš nokāpa lejā un arī augšā viņš uzkāpa, ja? Tāpēc teica, viņš nokāpa arī lejā. Viņš uzvarēja ellē, viņš paņēma ells atslēgas, ja? Un viņš ir uzvarētājs, Kristus ir uzvarētājs. Un viņš ir augšā pie tēva tagad, ja? Un viņš ir devis šos apostļus, praviešus, evaņģēlistus, ir draudz, es domāju, tāpēc es atkal atkārtošu. Tāpēc, kad mūsu mēdījos ļoti daudz raksta, un tas ir melu gars, kas melo tautai, kad nav vajadzīgs draudzes. Kad nav vajadzīgi, ne šie evaņģēlisti, jūs tikko dzirdēt, evaņģēlisti, apostuļi, pravieši, gani un skolotāji ir doti no Kristus. Tas, kas uzkāpa lejā un augšā, tas ir Kristus. Un tas viss ir dots mums tāpēc, lai veidotos Kristus miesa. Kas ir Kristus miesa? Tā ir draudze pēc definīcijas. Kristus miesa ir draudze. Tas cilvēks, kurš nav draudzē, viņš nav Kristus miesā. Tas, kurš atstāja sapulces, viņš nav Kristus miesā. Viņš ir mājās viens pats, bet viņš netiecas uz šo kopību. Viņš netiecas uz šo vienotību. Viņš netiecas uz to, uz ko tēvs ir aicinājis būt kopā. Ja? Tas ir tā, ka ģimenē visi bērni sastrīdējušies. Mēs esam kopā ģimenē. Ja? Un tad es pats, mēs esam aicināti būt kopā. Un viņš tāds vietas ir uztaisījis kaut kur. Kur ir, tad ir šīs draudzes, ir kaut kāds neliels tāds kopienas, tāds kopīgs, tāds kaut kāds Kristus miesas daļiņas, kuras viņš vēlāk savieno ar dažādām saitēm, un rakstīts ir vārdā, viņš savieno, ja? Bet lai šis Kristus darbs, Kristus miesa veidotos, ir dot šie skolotāji evaņģēlisti gani papustiņu pravieši. Lai veidotos šī Kristus miesa, līdz kamēr mēs visi sasniegsim vienotību ticībā un atziņā uz Dieva dēlu, līdz sasniegsim vīra briedumu, Kristus pilnības mēra. Tad mēs vairs nebūsim mazi bērni, kas tiek mētāti un aizrauti līdzi katram mācības vējam cilvēku viltīgajā spēlē, ar kuru tie ievelina maldos. Un viens no maldiem ir tas, ka nevajag draudzes. Tas ir viens no lielākiem maldiem. Un tos cilvēks, kuri nezin vārdu šo te rakstvietu, viņus ļoti viegli var aizvest projām. Ļoti viegli. Tāpēc, ka viņi nejūt, nu viņi nezin, kāpēc vispār atnāk uz draudzi, nevis tāpēc, kāpēc nāk. Nu tāda cilvēka kopija, nu te palīdz kaut ko. Nu palīdz, jā, tāpēc, ka Dieva gars šeit ir, cilvēks cilvēkam palīdz, kāpēc, jo viņš ir aicināts uz šo palīdzību. Ja viņš nebūtu Kristus miesā, ja ar Dievu savu nerunātu, viņš nepalīdzētu varbūt. Mēs te netaisīt nekādas virtuves, negatavot kaut kādas pārtikas pakas, mēs necīnītos ar visādām tur second hand lielajiem kalniem, jo tas nav tā patās atnāk un noliek, un viss tā pats no sevis notiek. Visur ir smags darbs ar sviedriem. Tas viss ir smags darbs ar sviedriem. Ja? Kristus miesa ir mīlestības piepildījums. Apliecinādami patiesību, mīlestībā mēs pieaugsim Kristu, kas ir galva visam. No viņa visa miesa saistīta un savienota visādām saitēm. Katra daļa darbodamās un celta viņa mīlestībā iegūst spēju augt. Tad augt un pieaugt mēs iegūstam
tieši tad, kad mēs tiecamies uz šo vienotību, ka mēs, varbūt mums ir kaut kāds nepatīkams situācijas, varbūt mums ir kaut kādi reizēm pārmetumi un vārdu pārmaiņa un nepatika, bet tam visam ir jāiet pāri. Tam visam vajag iet pāri un var cilvēks pāriet pāri. Zini, kāpēc? Ja tu esi aicināts, tad Dievs ir devis šo mīlestības, šo mēru, ka tu vari. Tu vari. Lai gan vēlns teiks, tu nevari. Nevajag paliec, jo pirmais, ko parasti saka, tumsa, šīs pasaules kungs, Sātans, kurš ir nomest uz šo zemi, un viņš joprojām šeit, kā saka, musina cilvēks. Mums ir dota var uzvarēt, ja zini vārdu. Ja? Jo viņš vienmēr saka, nu nesaka nevienam, paliec vientulībā, paliec viens pats, painos, nestāsti nevienam. Nevajag ne ar vienu dalīties. Neve, visi cilvēki apkārt ir ienaidnieki, visi ir slikti. Tas ne tā paskatījies, tas ne tā tur izdarīja. Un, bet tēvs visus ir aicinās, tēvs visus ir mīlēs. Katrā no mums ir kaut kas labs un kaut kas slikts. Katrā, ikvienā. Un tāpēc, kad es saku no rītiem, parasti svētdienas rītos pasaku savam blakus stāvošam, ka viņš ir brīnišķīgi radīts, tā ir patiesība. Tā brīnišķīgā ir kaut kas arī slikts ir klāt, tur drusku kaut kāds, tur tumšums arī ir kaut kur, ja, jo vecais cilvēks arī vēl mūsos dzīvo, bet jaunais ir gatavs būt savādāk, jaunais ir gatavs uz mīlestību, jaunais grib mīlēt, bet vecais pretojās. Un kamēr mēs dzīvēm uz šīs zemes, mums ir šī cīņa, bet tēvs mums gaida, tēvs gaida, Jēzus gaida, un šodien tāpēc, es nedaudz, tāpēc runāju nedaudz par šīm lietām, jo tas ir tas, uz ko tēvs mūs aicina, būt kopā, būt vienotiem, atrast to vietu, kur tev ir jābūt pie šiem altāriem, kur tu esi šis mazais akmentiņš, ķieģelītis, kurā vietā tad tev jābūt. Ja? Jo tāpēc, ka draudži ir daudz, kāpēc? Tāpēc, ka ir daudzas daļas šai miesai, Kristus miesai, te ir teiktas, katra daļa darbodamās un celta viņa mīlestībā. Tad ir daudzas daļas šai miesai, un tās ir draudzes. Daudziem ir brīnums, kāpēc draudzes vajadzība, kas tas ir, kāpēc? Nu, vienkārši, nu, paskaties uz savu miesu, tev ir dažādas sistēmas, tev ir dažādi orgāni, nu, tāpat arī draudzes dara katra kaut ko savu. Un Dievs viņas rada un veido, un viņš tad arī dod šos kalpotājus apkārt, viņš aicina būt uz šiem, pa šiem kalpotājiem, viņš nepiespiež nevienu, viņš vispār neko nepiespiež, viņš vispār ar varu neko nedara. Mūsu tēvs ir mīlestība, kas nemanipulē, kas tikai aicina, kas piedāvā, bet ar varu nespiež. Ja? Un mēs iegūstam spēju augt, pieaugt paši un pieauga arī kaut kādas īpašas labas lietas. Teiksim tā, ka mēs varam teikt par Latviju. Ka mēs zinām, kad vairāk kā 100 gadu atpakaļ, kad šeit izlīja svētais gars, kad nevis ar krustneša kariem mums nes Kristu, bet dzīvu Kristu atnesa no Henkrūts. Tad cilvēki paši mainījās. Kāpēc? Viņi svētojās. Viņi vienkārši svētojās. Viņi to, ko bija nozaguši, nesa atpakaļ, ko bija aizvainoši, viņi bijās, jo viņi tā gribēja tiktais debesīs. Viņi gribēja būt cilvēki, kuri izmaina savas dzīves. Viņi negribēja dzīvot tajā tumsā, kur viņi bija nu, tā kā sapratuši, ko tad viņi galā dara. Ja? Viņi bija ieraudzījuši tumsu savā dzīvē, un viņi viņu met, šo tumsu meta nost. Un es vienmēr, es varu, nezinu, simtiem reižu par to runāt, un laikam nekad nebeigšu runāt, ka tas vispār, es par to domāju, tas vienkārši galvā neiet kopā, kā var valstī slēgties cietumi, ka nav vairs ko likt cietumos, bet Latvijā to raksta hronika. Indriķa hronika par to raksta, ka tieši pēc tam tajā laikā, tad, kad tas viss sākās, ja, cilvēki kļuva ar vien svētojās, deva gāja pie baroniem, deva atpakaļ viņiem nozakto. Baroni raudāja, baroni brīnies, kas ir notiek ar šiem bauriem, kas viņiem notiek, ar šiem dzimtcilvēkiem, kur varētu samainīt pret suni, kas viņi notiek, kur tādas cēlas lietas rodās. Ja? Tiesām nav darba, krogi verās ciet, skolas verās vaļā. Bet tur, protams, mūsu skolās bija pamatā bija Dieva vārds. Dievs bija pamatā. Šodien ir otrādi. Šodien mums ir izglītība bez Dieva, un mēs kļūstam par izglītotiem bez Dieviem. Un tas ir traki. Tāpēc paldies Dievam, ka Dievs ir draudzes saglabājis un vismaz kur to īsto gaismu atrast. Slavu Dievam! Viņš ir tas, kas aicina mums būt Kristus miesā.
pasaka, paldies, ka es šodien esmu šeit, viņa miesā. Es esmu šeit un es esmu viņa miesā. Mēs pateicamies Tev, kungs, par to. Halleluja, slāv Tev. Nu, un tagad, ja tu vēl lasīsi tālāk, efeziešiem lasīsi tālāk šo nodaļu, tur ir rakstīts par jauno un veco cilvēku. Tur es tālāk, es nē, jo es gribēju šodien runāt tieši par šo aicinājumu no tēva. Un nedaudz vēl par kaut ko citu, bet tālāk, ja tu gribi palasīt, kas ir vecais cilvēks un jaunais, ko Pāvils par to raksta, tad šeit ir ļoti labi aprakstīts. Vecais cilvēks ir jānoģērbi, tur nav teiks, ka tev kāds noģērbs. Tas ir jādara pašam, jo tev Dievs dod spēku mainīties. Un tāpēc ar tā bija, ka latvieši šīs te pārmaiņas notika ar cilvēkiem un mainījās tādas, nu tādi notikumi, es nezinu, ja tu tagad kādam pateiksi, ka tagad nākiet visi, ticiet Kristum un nebūs vairs cietumu. Nevis, es neticies, vai ne? Man viens uzņēmējs, es viņam prasīju, kad mēs te braucām uz Liepājas cietumu, puiši brauc Egils, laikam toreiz kalpā, ja? Un mēs, es prasīju kaut ko, nu tā kā līdzi, zinat, kā sponsoriem, es saku, man teica, ka cietumos tur tās, nu, tās stiklanītes un tējas un kaut ko tādu varētu aizvest tu, kur. Un es saku, varbūt jūs gribat kaut ko noziedot, ja viņi parasti mūsu bērniem dod kaut kādu ziedojumu, kad mēs kaut ko te veidojam. Viņš saka, zini, ko Ines, bērniem es iedošu, bet uz cietumu nekad man neprasi. Tie cilvēki paši ir izvēlējušies savu ceļu, un viņi pa to, viņi varētu būt arī savādāk, bet viņi ir izvēlējušies to. Viņš saka, es vispār nesaprotu, kāpēc jūs kā kristieši tur braucat, kāda jēga tam visam. Un atbildi ir tajā arī, ar Dievu vārdu ir jābrauc uz cietumiem. Jo cilvēks maina iekšienē, kaut kas mainās, ja? Tas mēs zinām arī, ka Mārcis Jencīts, ka viņš bija cietumnieks, un ko tik, kā tik viņam tur visādi negāja, un viņš gribēja nomirt, un nomirt nevarēja, un izbēgt tās lietas nevarēja, un kamēr viņš beigās vienu dienu atrada šos te evaņģēlija vienu, lapiņu tikai, kur viņš izlasīja, ka Kristus kā Dieva dēls var glābt viņu. Un ka viņam beigās kaut kā, viņš sāka domāt par to. Pēkšņi smadzene noķēra šo te patiesības maizi. Un šodien paskatieties, viņš ir daudz veidotājs, viņš ir spēcīgs evaņģēlists un zīmes un brīnums ar viņu noteikti. Viņš pilnīgi ir izmainījies. Ja? Tā kā tas viss ir mūsu labajā vārdā evaņģēlijā. Un tās mums ir aicinājis izmantot šo spēcīgo mīlestības vārdu, lai viss pārveidojas. Tāpēc dodam aplausu tētim. Mums ir tētis debesīs. Halleluja, slāv Tev. Kungs, ka Tu mums esi aicinājis būt kopā un ka mēs šodien esam šeit. Un es zinu, kāpēc. Pēc vārties viņam patīk aplausi. Ne tikai prāta vētrē patīk aplausi vēl kādām grupām. Viņam patīk aplausi. Mums rokas ir dots, lai viņu slavētu, lai savas rokas paceltu pret viņu. Un lai mēs svētītu citus, lai mēs glāstītu kādu, mums tās rokas ir dots. Jā, lai arī darbu darīt. Jā, bet arī lai mēs svētītu, lai mēs glāstītu, lai mēs sniegtu mīlestību. Un arī tam dēļ, lai mēs uzliktu rokas un cilvēku būtu dziedināti. Jā? Lūk tā, pasies ar roku, pasiekas rokas, jūs mēs esat svētīts. Palīdz man Dievs svētīt ar šiem rokām citus, palīdz man svētīt. Un tad mēs runāsim nedaudz arī par šo te lietu, kas saistās ar svētīšanu, ar ziedošanu, jo mums tad šī te otrā svētdiena ir tad svētdiena, kur runājam par upuriem. Un te es gribētu, mēs atvērsim vienu rakstvietu, otrā korintiešiem devītā nodaļa, nedaudz iziesim par šo nodaļu, un pastaigāsim pa šo nodaļu, kā saka. Varbūt ar... Nu... Ar piekto pantiņu varbūt varam sākt. Tad Pāvils raksta, es nolēmu, ka ir nepieciešams lūgt brāļus doties pie jums pirms manis, un sagatavot visu nepieciešamo jūsu iepriekš apsolīto bagāto dāvanu savākšanā, lai tā būtu jūsu labdarība, nevis izspiešana. Tad kāpēc bieži vien runājam šeit, mēs arī draudzē par ziedošanas būtību, jā, nu, mēģinām cilvēkiem atklāt jaunu atklāsmi sniegt. Kāpēc mēs runājam par to, kāpēc tad jāziedo, mēs kopīgi draudzē runājam par to, mēs to darām kopīgi. Kāpēc, jo cilvēks ir pieķēries mantai?
Un Dievvārds saka, kur ir tava manta, tur ir arī tava sirds. Nu, mēs gribētu reizēm tā viens otram sevi tā parādīt, nē, es esmu ļoti svēts, man manta vispār nav vajadzīga. Bet, zināt, nu, es vēl neesmu redzējis, pagaidām nekur vēl neesmu redzējis tādu draudzi, kāda ir apustuliskā draudze jaunajā derībā, ja? Ka viņi visu pārdeva, un dzīvoja kopīgi, kopienā dzīvoja. Es pagaidām, es neesmu sastapus tādu draudzi, varbūt kaut kur pasaulē ir, bet man apkārt nav. Ja? Mums katiem, lai arī cik mēs tādi svēti gribētu būt, ja? Mums tā tomēr gribas kaut ko, vai ne? Nu, ko, nu taču atzīstam, es Dievs mīlu patiesību. Nu, gribas, nu ir, vai ne? Un tad Pāvils saka, tāpēc viņš arī sūta, tad viņš, kad brauks pats, viņš, kad nāks, ja? Tad ziedojums jāvāc ir, ja? Viņš nāca kapuses vākt arī ziedojums. Un kāpēc? Nevis tāpēc, ka viņš gribēja cilvēkiem izplēst kaut ko laukā. Tāpēc, ka šie ziedojumi, viņi atver debesis un notiek kaut kāda tāda neredzama palīdzība no debesīm atnāk. Arī tajā mūsu ikdienas vajadzību apmierināšanā, arī jaunas, lai citus svētītu, priekš tā arī atnāk kaut kāda palīdzība neizprotama, veica spēkšņa, ja? Man viens uzņēmējs, viņš patreiz vairs nav miljonārs, bet viņš vienlaika bija miljonārs no jaunās paudzes, viņa sieviņa kalpo, patreiz draudzēt pie tādām apkalpo galdus un visu, ko dara. Varbūt viņai tas nebūtu jādara, bet viņai saprotu, viņai grib kalpot Dievam. Un viņai varbūt tā nav viņas tāda vajadzība, nu, naudas vajadzība vai kaut kā tāda, ka viņa tur maksāt kāds vai ko. Viņa vienkārši nāk un sevi ziedo Dievam. Un šis vīrs, viņš ir ļoti tāds... tāds ļoti akurāts desmitās tiesās, ļoti akurāts pienesumos. Tajos labajos gados, 2007-2008. Gadā, es vienkārši biju vienā tādā sapulcē, ja, kur mēs tur runājam par ziedošanu tādām lietām, un tad viņam jautāja, nu, cik tu esi gadā aptuveni, kā tu domā, cik tu esi noziedošs, jo visi zin, ka viņš visu laiku nes upurs. Viņš saka, 75 tūkstošus latus viņš bija noziedojis tikai kā īpašas ziedojums. Tas nebija parastie ziedojumi tā, ka tu nāc, tas bija kaut kas īpašnesis bija, ja? No, protams, kad viņam arī bija biznesa, viņš tā biznesa to nesa, ja? Tad mums bija viena saruna ar viņu, viņš man veda Jelgavēs tur pasniedz, viņš arī Jelgavnieks bija, un viņš mani veda uz Jelgavu, uz to mācību centru, un mēs tur kāds divas stundas mašīnā runājāmies par šiem desmitām tiesām. Un es viņam jautāju, tāpēc, ka arī kristīgie uzņēmēji un arī nu, cilvēki savā starpā izlasa vārdu, un tad cenšas to vārdu piepildīt, ja? Nu, tad nevar īsti saprast, no kā tad Jānis tā desmitā tiesa, no vienas puses saproti, ka tas taču ir labi, es taču rādu tētim, ka es nezogu, nu, man taču jāuzticās tētim, un vienas puses tāds viss tev iekšā, tu saproti visu to, ja? No otras puses, a kā tad es? Nu, to es atdošu, a kā tad man? Nu, kuram tā ir bijis? Man tā ir bijis. Nu, vienam, jūs tādi svēti visi, ja? Kā cilvēks svēti sabiedrība šeit. Man gan tā ir bijis. Man bija nesapratne. Un, nezinu, man vienmēr vajag kaut ko tā saprast, lai es varētu darīt, ja? Tā, un es meklēju šīs te atbildes, ja? Kāpēc tad, kas tas vispār ir? Mēs zinām, ka desmitā tiesa tā ir tava aizsardzība. Tas vienkārši tu parādi, ka tu tētiem uzticies. Tu parādi, ka tu nav debesīm gaidi. Tā ir tava aizsardzība. Tas ir aptuveni tas pats, kas zina, kam ir īpašam zeme. Tie zina, ka ir nodoklis jāmaksā, ja? Zemes nodoklis, ja? Man ir viena zeme tāda pārventā, kurai ir ļoti liels zemes nodoklis. Un vispār, ja es to nodokli neredzu samaksāt, tad man viņu atņem, saprotiet? Man viņu atņem. Kas? Valsts? Nemaksā nodokli. Tā ir mana mantota zeme, bet ja tu nemanto, to nodokli nemaksās, viņi tev atņem. Tev sakrājas nodokļu parāds tik liels, nu, cik tā zeme maksā, un paņem no valsts, saprotiet? Atņem tev viņu. Un ko tu darīsi? Neko. Kurš zin, ka tā ir? Nedrīkst nemaksāt par to, ja? Tēvs nespiež maksāt, bet viņš saka, tu savā dzīvē var, viņš nevar tev palīdzēt tā, kā viņš gribētu, jo šī desmitā tiesa ir atvērti logi. Atvērti debesu logi, un tas ir rakstīts Malahijā. Tu esi vēlreiz nelasīšu, to draudzēs parasti lasa un lasa. Malahija 3. nodaļa, ja? Palasam, tur ir rakstīts, vai tad
tad pārbaudiet mani, vai es neatvēršu šos svētību, šos debesu lokus un neizlīst svētību par jums. Nu, izmēģinat mani. Bet es zinu, ka daudzi arī draudzē ilgus gadus jau, kad tur sāk pret to desno tiesu izturties tā diezgan pavirši. Un pēc tam brīnās, ka kaut kas neiet, kad nevar dziedināšanu saņemt, kad nevar kaut kas ar bērniem, vēl kaut kas. Bet tā attieksme pret desno tiesu ir ļoti pavirša. Tā doma ir tāda, man vēl izvelk naudu ārā. Tev nevelk naudu ārā. Tu ar to pats personīgi, labprātīgi atslēdz debesu logus, bet tu var arī neslēgt viņus vaļā. Dzīvo tāpatās un saņem drupatiņas. Bet tu var saņemt arī kaut ko vairāk. Ja? Saņemt visu, ko... Daudz vairāk no tēva šo palīdzību, šos logus, lai būtu vaļā. Tās ir tādas lietas, ka mēs tā kā iznesarbotam. Tad šis vīrs, es viņam prasīju, jo daudz uzņēmēji, un arī cilvēki draudzē, kad nes desno tiesu, nevar stāpēc, no kuras summas tad jānes. Cilvēks saņem algu, un zinat, ka ir alga, ir pirms nodokļiem un ir pēc nodokļiem, jo kur tu saņem uz rokas. Ja? Tagad cilvēki prasa, kādu vajag to vajag nest, vajag to vajag nest, kāda ir jānes. Citi vēl tā interesanti saka, kā ir jāmaksā. Zini, ja tu esi Dieva bērns, tad visu tev dod tēvs. Ko tu var samaksāt no viņa naudas? Tu var vienkārši tikai atdot viņam, saprot? Tu var atdot desnoties arī tajā pašā tajā jēdzienā vajadzētu, nu tā kā arī par to jēdzienu padomāt, ja? Bet citi tad dod šo desmito tiesu pirms nodokļa, tad viņi saņem lapiņu, un tur ir rakstīts, teiksim, 500 eiro, un pēc tam nodokļi, un beigās viņš saņem uz rokas 350. Un 105, neskaišu nodokļus. Ja? Viņš ir cilvēki, kuri atdod no šiem 500, un ir cilvēki, kuri atdod no šiem 350. Es negribu nevienam pateikt, kur tev pašām jāpieņem lēmums, ja? Jo šis ir tavas drosmes, tavas uzticēšanās debesīm, upurs tāds, kas tev parāda, cik tu pats esi atvērts debesīm, cik tu uzticies debesīm, cik tu gaidi no debesīm, ja? Bet šis uzņēmējs, viņš man teica, ka viņš vienmēr nes desno tiesu no tā pirmā cipara, bet biznesā tas vispār ir briesmīgi. Es patu pasniedzu biznesa pamats un nu, tur var būt ļoti liels atšķirības starp peļņu, un tad nodokli, visi izdevumi kaut kādu nostāvumu, un starp to, kas vispār ir ienācis biznesā. Un viņš saka, ka viņš nes no tās pirmās summas. Es saku, bet kā tu vari atnest? Viņš cenšas arī nemānīties. Es saku, bet kā tu vari nemānīties? Kā tu vari dabūt laukā to desno tiesu no tiem ienākumiem? Jo tas ir diezgan liels cipars. Viņš saka, zini, ko te ir patiešām tāda, nu, liela drosme vajadzīga. Viņš saka, jo es lūdzu Dievam, ka es gribu atdot no godīgi, izņemt laukā no peļņas, izņemt laukā kā dividendu ārā, izņemt laukā šo te naudiņu, kas man jānes uz Dievnam. Viņš saka, un tad es lūdzu Tēvam, lai viņš dod man tādu peļņu, lesdās, jo viņš tik, nu, peļņu viņš var izņemt laukā tā vienkārši, tā godīgi. Nu tā, ka nav viņam ieņēma dienestam, tur jāmūk no ieņēma dienestu, ja? Viņš saka, es lūdzu Dievam tādu peļņu, lai es varu no tās peļņas izņemt laukā šo desto tiesu aiznes Dievam un vēl pietiktu man un labiem darbiem. Viņš saka, man pietiek. Patreiz dotā momentā viņš vairs nav tas miljonārs, viņš teica, ka viņam vienu reizi bija, ka viņš pārkāp pāri šai baiļu robežai. Viņš saka, ka tas bija tas gads, kad mums jaunajā paudzē, mūsu mācītājs Aleksejs Liģēvs, viņš bija uzrakstījis šo jauno kristīgo mūziklu par, saucās Kēfa, jā, tad par Pēteri un nu, par Jēzu, jā, tad šis te notikums kļūstā sišana un tam līdzīgi, tad šis evaņģēlijs principā, nu, dziesmās, dejās, uzvedumā, ja. Un tur vajadzēja naudiņu, lielas naudas vajadzēja. Un tagad viņš teica, un es jūtu, man tā gribas noziedot, bet man ir divi biznesi. Viens iet labi, bet otrs, nu, tā kā, nu, tādu pagrimšanu. Viņš teica, es domāju, ja es tagad izņemšu to naudu laukā no biznesa, tad biznes grims un viss, un nekas tur nebūs vairāk. Un viņš teica, bet tā viņš saka, es eju uz draudzi, tur kaut kāds lūkšanas gavēņa, viņš saka, un katru reizi, kad es eju Dievu priekšā, man Dievs tā kā runā, ka lai es nesu upuri, viņš saka, un es saka, ak, Dievs, viņš saka, bet man ir baila. Viņš saka, es jau tagad visu atnesu, cik es varu, ja es tagad ņemšu vēl laukā, tad tā švakā firma, viņa
nu viss viņa tur ir viss ar viņu tad. Krusts pāri. Bet vienā lūkšanā viņš tik pēkšņi sadzird no Dieva. Tā kā atkal šo spēcīgu aicinājumu. Un es pieņēmu lēmumu. Ja tā firma nav, nu tad lai viņa arī nav. Es ņem no tās švakās firmas ārā naudu un nesu to upuru, ko man Dievs visu laiku tā kā urda mani uz to nešanu. Ja? Un viņš izdara to. Viņš saka, un zina, Ines, viņš saka, es neko nedarīju vairāk kā citas reizes. Es nebiju kļūst gudrāks. Man nebija kaut kā tur īpaša, kaut kā tur gudrība atnākus. Es neko neizdarīju. Vienkārši divu nākamo nedēļu laikā man nāca līgums pēc līguma, līgums pēc līguma, līgums pēc līguma, un divu nedēļu laikā, viņš tur bija zemes, viņš laikam pirka tur, ja? Viņš saka, es pēc tās zemes vērtības, es biju miljonārs Latvijas iekļūstās sarakstā. Šeit divu nedēļu laikam, šeit tāpēc es zinu, ja sadzird Dievu, tā kā teiks, ja tu dzirdi un paklausi, ja tu dzirdi un paklausi, ja, tad atnāk svētība. Viņš saka, un šajā ziedojuma ziņā, šajā te desno tiesu ziņā, šeit tur ir tieši tas pats ir sevi, viņš saka, tie, kas ir uzņēmējuši, šeit tur ir tik uzmanīgi jāklausās, viņš saka, jo tā ikdiena, tā steiga, tā ņemšanās, tā dzīšanās pēc tām kaut kādām lietām, ka tu pats dzenies pēc tās svētības, viņš saka, tas ir ļoti grūti, un tajā tu nedzirdi Dievu, viņš saka, bet ir ļoti svarīgi apstāties un dzirdēt Dievu, un es to esmu izprovējis, viņš saka, un tas nav tā, kad izdodas katru reizi, viņš saka, es pēc tam vēl daudzkārt esmu kļūdījies, bet es ļoti, ļoti gribu šo te noķert, viņš saka, es gribu iekosties tajā, ieķerties un nelaist vaļā vairāk, es gribu saprast, kā tas notiek, ka debesis sāk palīdzēt, tur patiešām šeit bez īpašas piepulsis notiek, tu tev ir kaut kas jādara, bet tas notiek kaut kā tā, tāds liels vilnis te nāk pretim, ja? Tas svētība vilnis, kaut kāds tādas lietas notiek. Tas ir par desinām tiesām. Tad Pāvils šeit, viņš arī sagatavo tautu, viņš runā par to, tāpat, ka es šodien runāju par šeit, ja? Lai mēs domātu arī par šīm lietām. Mums jādomā gan par ģimeni, gan par tēvu, gan par debesīm, gan par žēlastību, nu, dažādām lietām. Bet par evaņģēļa sludināšanu, par mūsu aicinājumu, par visu, ko mums jādomā. Šodien nedaudz parunājam par to, par šīm lietām, ko upuris dara mūsu dzīvē. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Kāpēc šis altārs nav tikai slavēšana, nav tikai lūkšanas, nav tikai Dieva vārds, bet arī upuris? Tad šeit par šiem upuriem nedaudz parunāsim, bet tas nebūs tur ļoti dziļi un ne visa tēma, jo tā ir ļoti plaša tēma par upuriem, bet nu, nedaudz tāds ieskats. Tad viņš arī, viņš saka, vai kāds, kas sagatavo, lai tā būtu labdarība, kad izskaidrot cilvēkam, ja viņš pieņem kaut kādu lēmumu, bet vienalga lēmumu pieņemat jūs un es atsevišķi, ko es nesīšu, kas tas būs. Bet tad par to iepriekš esat padomāt. Iepriekš apsolīto bagāto dāvanu savākšanā, lai tā būtu jūsu labdarība, nevis izspiešanā. Tad Dievs tā skan, tā ir uzrakstīts, kad varam saprast, kad iepriekš šīs te dāvanas, kas jānes, viņš ir iepriekš sagatavots jau. Viņš ir kaut kur jau tev iedotas. Dievs ir iedevs tev, lai tu atnestu. Ja? Un Pāvils, tagad vajadzētu tagad to sagatavot, lai man nebūtu tagad jāvēl kārā jums, ja? Bet lai jūs paši to izdarīt, lai jūs saprast, ka tās dāvanas ir iedotas jau rokā, tās, kuras tev jānes uz altāru. Tad nu redzi, kas skopi sēj, skopi arī pļaus, un kas bagātīgi sēj, bagātīgi arī pļaus. Katrs, lai dot tā, kā iesaka sirds, nevis ar sarūktinājumu vai piespiedu kārtā, priecīgu devēju Dievs mīl. Bet te es gribu apstāties, saliekot šos divus teikumus kopā. Dievs ir iedevs tev to dāvanu. Un te ir uzmanīgi zināt, kura ir tā dāvana, kas tad ir tā sēkla, kas tev jānes uz altāru. Un kas ir tavējais no tā visa, kas tev pieder. Zināt, tur, kad par šīm lietām sāk domāt, tur, tas nav vienkārši. Tāpēc, ka man gribas visu paturēt, tu labišķiņ klādavot. Nu, saprotiet, nu, tā ir vai ne, Egilis man piekrītis šnaid. Nu, gribas taču, nu, kurš negrib būt bagātāks? Ej, ja negrib būt bagātāk, tad ar mums nav kārtība kaut kas. Mums gribas būt bagātākiem, vai ne? Bet šie divi vīri māca uz to, ka tajā bagātībai pašai par sevi nevajag pieķerties, vajag pieķerties Dievam. Un ja pieķerās Dievam, un ja sadzird viņu, un izdara tā, kā viņš liek darīt, tad tu
tu bez īpašas piepūles būs turīgs. Saprot? Tu turēsies pie Kristus un tu būs turīgs. Tātad, kas skopi sēj, skopi arī pļaus. Otru lietu, es šodien domāju par šo sēklu, domāju, kā tas būtu, es tev paņēmu to, es zinu, ka man vedekļi daudz arī tur sēja pavasaros, visāds ir sēkliņas, jā. Kā tas būtu, ka tagad arī tas stāvēt pie, tā, pie tās kastes, kur sēja, es tev, nezinu, dot man šito sēklu likt iekšā vai nē, vai paturēt sev. A, kur tu liks to sēklu, principā, nu tā? Tev daudz vērtīgāk, ka viņi izaugs, pareiz? Un tagad tu stāvi un domā, nezinu, šo tie gurķi sēkliņi ieliktīšu vai apēst. Kad, nu, mēs reāli redzam, ka liekas stulbi, vai ne? Ne, nu, vēl, nu, sausēklu vēl varētu to sausēkliņu apēst, nu, tā, nu, garšīgi, jā. Bet es izvēlēju gurķi sēkli, jo censtos viņu ēst. Nu, tā, jā, bet tur ir pavisam maziņš redīs sēkliņas vēl kaut kādas, jā. Es jau gribu augli, faktiski, bet ēvs ir iedevs tajā visā, kas mums ir, tur ir sēkla paciņas, kaut kādas stādiņi. Ja? Un ir tas, kas tev ir vajadzīgs. Un tas viss ir kopā, un te tā problēma sadzirdēs, jo atkal šo te atklāju, ko tad, kas tev tavā tajā augā, vai kas tev tur ir, tur kāds iedevs, kas tur ir iekšā, vai tā ir, vai tur ir sēklas tikai, vai tur ir tikai, vai tur ir arī tavs, nu, tava vajadzība apmierināša, vai tur ir arī ēdieni, un tavas kādas kurpes jaunas, un mētelītes, un kaut kas, un cik tur ir tās sēklu paciņas iekšā, vai stādiņi, kas tur ir? Jo nauda pat par sevi nekas nav. Ja? Viņa kļūst par kaut ko tikai tad, kad tu kaut ko nopērc. Kad viņi var pārvēst kaut kā. Ja? Tāpēc šeit ir interesanti, jā, sadzirdiet, tās dāvanas ir iedots, un tā ir sēkla, un tā ir, tad, un kas, tad, bet šeit arī mēs redzam, kas sīksti sēj, tas sīksti arī pļaus, tad tu vari vispār arī paturēt to sēklu. Nu, principā, tas ir tavā varā, vai nu iesēt, vai nu paturēt, vai apēst viņu. Ja? Dievs tad šo priecīgo devēju mīlu, jo cilvēks reizēm viņš sadzird Dievu un nevienmēr ir nu, spējīgs to piepildīt, nu, piepildīt, jo viņam žēli ir atdot, jo viņš ir pieķēries jau tam, kas viņam rokās ir iedots. Viņš jau ir pieķēries. Viņam ir grūti atdot to. Dievs spēj jums dot pārpilnībā visādu žēlastību, lai jums visa būtu diezgan vienmēr un visur. Un jūs būtu pārplūstoši dedzībā uz katru labu darbu. Šis te teikums nu, var kļūt reāls tikai tad, kad tev vairs nav baila. Saprot, ka tu esi jau noķēris to tēvu žēlastību, ka tu esi noķēris to, ka tēvs tev dod, tad tu vari kļūt dedzīgs uz tiem labiem darbiem, tu droši sēti, tu droši dari, tu nāc un kaut ko dari, tu atdali savu laiku, un te man liekas būtu daudz liecības, man liekas, Egīls jau tagad dīdās uz dažādām liecībām, lai pateikt, ja viņš mums arī daudz ko liecina, daudzi jau, bet nu, es esmu kaut kā Egīlšana ir daudz varētu teikt, ka tu gribēji darīt to un kaut ko savām lietām, bet tu izdarīji priekš dievnam, vai to tev arī bija laba liecība, ja, ka tu priekš dievnam te atdalīji laiku, un beigās atrad, mums nebija ko samaksāt vai iedot vai kaut kā svētīt viņu, bet viņš uz ielas atrad 20 eiro. Vienkārši neviens cilvēks neņem, viņam stāv uz zemes, iet garām, neņem Anatolijam zem kājām. Neņem neviens cits. Uz ielas centrā, Ventspils centrā. Kā lai to saprot? Debes atvērušās, un 20 eiro nokrišu priekš viņu. Kāda visādas brīnumēnas lietas, ja? Un ja Dievs gribētu, lai mēs šeit brīnumos ieejam, viņš negrib, lai mēs būtu trijā, četrās darvietās pārguruši, pārmocījušies. Viņš gribētu, lai mēs ar viņu sarunājamies, dzirdam, izdaram, un mēs bez īpašas piepules būtu svētīti. Un tad ir priecīgi sēta, kāpēc mēs zinām, ka tas nav, nu, ka tas nav mums atņēmts, ka tas taisnot, mēs atveram debesis taisnot ar to. Kā ir rakstīts 9. Pantā teikts, viņš bija izšķērdīgs un apdāvināja nabagos, viņa taisnīgums paliks uz laiku laikiem. Un tas ir pa Kristu, ja? Viņš izdāvāja visu atdeva pats sevi. Ja? Kas dala sēklu sējējam, tad mēs sākumot par Kristu, tas ir viņš, kas dala sēklu sējam, un dod maize ēšanai, tad mums ir abas lietas, maize ēšanai mums makā ir, un sēkla sēšanai. Un te mums ir jāsaprot, kas ir kas, jo tie eiro visi vienādi, principā. Tu nesaprast, kurš ir kurais. Kas dala sēklu sējējam un dod maizi ēšanai, nodrošinās
sēklu arī jums un to vairos un audzēs jūsu taisnīguma ražu. Tu esi taisnīgums, principā tas ir Dieva likums, ka tu atzīsti, tu esi iegājis tajā. Tā ražu, tas nesīs ražu. Jūs tiekat darīti bagāti visā, es pasaku, es darīts bagāts visā, lai jūsu bagātība izpaustos augstsirdībā. To pirmo teikumu daļu mēs visi gribētu. Bagāts, jā, bet tālāk, man jābūt augstsirdīgam. Ne augstsirdīgam, bet augstsirdīgam. Jo mums tur reizēm sajūk, latviešiem tas vārdiņš ir tāds ļoti interesants. Tikai viens butiņš samaina, viss pārmainās. Augstsirdībā. Ko mēs vēršam par pateicību Dievam? Jo šis labprātīgais kalpošanas darbs ne tikai piepilda svēto vajadzības. Tad mēs teikam, ka upurēšana tas ir labprātīgais kalpošanas darbs. Tas ir kalpošanas darbs, tas ir kalpošana, tā ir svētdarbība, kad tu nāc un šeit upurē. Un te ir teicis, ka tas ne tikai piepilda svēto vajadzības, bet vēl vairāk rada pārpilnību, jo tādēļ daudzi pateicas Dievam. Tāpēc, ka tas, ko tu dari, par to daudzi pateicas Dievam pēc tam. Ir lietas, ko mēs šeit vienkārši tauparam. Ir kaut kāds, ko tu kādam palīdz Dievu pamudināts. Ir dažādi, varbūt, īpaši ziedojumi, ko tu nestu vienkārši kaut ko ierauka daudz, kaut ko vai tu nesi īpaši ziedojumi. Un tās ir tās, ko tev Dievs ir pamudinājis. Mums, teiksim, bija vienreiz, kad, tad, kad visi pazīst, tad mācītāji Māra Kalniņa. Un viņš tikko sāka, mēs sākam šo draudzi veidot, mēs kopā toreiz, mēs uzsākam kopā, viņš bijām divas ģimenes, kas uzsāka šo draudzi. Un bija grūti laiki, Māris Kalniņš toreiz strādāja par video meistaru šeit pat, tajā bunģiņu cehā, kā mēs teicām, tādā kantorī tur brādīja video. Un viņš bija šis meistars, kas tur to visu darīja. Un, zinat, viņš sāka kalpot, bija ļoti grūti, draudzi pieaudzēt, nu, strādāt ar draudzi, abiem strādāt, un tā draudzi aug, un prasības garīgās arī aug, nu, nevar tos galus savilkt kopā cilvēkiem, ļoti daudz laika aiziet cilvēkiem. Un nebija viegli, bija ļoti grūti apstākļi brīžiem, bet cilvēki ārē neredzēja, viņš brauc ar mašīnu, likās visi ļoti cilvēkam mašīnu dzīvo, tad viņam viss jau pietekušo mācītāju statusā tagad ievēlēs, viss kārtībā. Bet vienu dienu man mamma zvanīja, strādāja toreiz rajona padomē, sēž, dar savu darbu, viņa man zvanīja, saka, es nevaru sagaidīt pusdienas, lai Kinesa, saka, es lūdzu Dievu, es te vāru kaut ko mājās, saka, es lūdzu Dievu, un es jūtu, es dzirdu, ka Dievs runā, kad mums vajadzētu Māriem iedot tā kā naudu, tā kā ziedojumu tādu īpašu, tā kā kaut ko tādu. Es viņai saku, jā, man atakā vakar lūkšana arī kaut kas tāds, bet viņa saka, bet nezinu, kā jādara, tāpēc, kad atkal mēs meklējam to, ko pareizi kā dzirdam, jā. Beigās mamma saka tā, viņa saka, nezinu, ja dosim to naudu, varbūt, ka Māris neņēmis, ko tu zini, bet es zinu, ka man jādod. Nu, beigās mēs tā lūdzām, Dievu sapratām, jāiet uz veikalu un jāsapērkas viss kaut kas, tā kā pārtika tā kā būtu. Lūdzām tālāk Dievu, tā kā pusdienlaikā aizgāju, viņš jau lūdzām, tā kā jāsapērk pārtika, es gāju, tad es saku, mamma, tu tad es tev varu tur pieliek to manu daļu arī klāt, mēs saliekam kopā tās naudiņas, es saku, tad tu ej uz veikā un tagad sapērts, ko nu tu tagad, nu, vienkārši es lūkšu par to un tu ej veikla un ko tu redzēsi, ko tev svētais gars tā kā ieliks acīs, to arī pērts. Viņa tagad aicina, viņa saka, svētais gars palīdz man piepildīt to, ko tu man aicini, es nesaprotu, kas tas īsti ir, kas man jānopērk. Un viņa tagad pērk, viņa pērk tur vistu, tur sieru, sviestu, maizi, cukuru, eļļu, kaut kādas vēl tur lietas, tur augļus kaut kādas. Un no salieka, pilns tas maizes tagad vai ne, viss salikts vai ne. Un no tagad viņa tagad zvana Mārim Kalniņā, viņš saka, Māri, tu varētu braukdams mājā no darba, tu varētu iebraukt pie manis. Viņš saka, salsēlā dzīvoja. Viņš iebrauc. Un viņš saka, man te Dievs kaut ko lika tev sagatavot, mēs arī te kaut ko sagatavojam. Nu, viņš tad paņem aizved mājās, un pēc tam viņš pēc tam vēlāk stāstīja, kāda bija tā liecība. Tad, kad tu paklausi Dievam, tu dari viņa darbu šīs zemes, ja? Izrādās. Kad viņam bija ļoti grūti
finansiāli apstākļi tajā dienā beidzās nauda. Un tajā rītā, kad mana mamma tā ļoti spēcīgi to dzirdēja, viņa faktiski jau iepriekšējā vakarā, viņa bija sēdējuši pie galda virtuvē, viņa bija paņēmuši apēduši visu pēdējo, kas ir, un tēvs, kā nama priesteris, bija pateicis, nē, vairāk mēs neaizņemsimies. Mēs augsim Dievā un ticēsim, ka viņš dos. Un tagad viņi bija sadevušies rokās un visi lūguši debes tēvam, ko tad viņi katrs gribētu. Gatis ar Daigu, ar Dainīti vēl bija maziņi, tagad viņi jāpa kalpotāji, bet tad viņi bija maziņi vēl. Un viņi tagad lūdzu, un tagad viens zina, kā arī bērni, viens saka, es gribu sieru, viens gribu oliņas, viens gribu, nu zina, kad tu gribi ēst, tev jau sevišķi rādās bildes priekšā visādas, ja? Sieru, viens gribu sviestiņu, to un to un to. Un saprotiet, tas bija unikāli, ka tai maisā praktiski viss no tās lūkšanas biekšā. Un tas ir šis brīnumainais Dieva darbs, ko Dievs dar cilvēkiem vienam ar otru, kāpēc mēs esam aicināti kopā. Mēs esam Dieva bērni, kas cits citam parāda Dievu, kas cits citam atklāja Dievu, kas cits citam aiznes Dievu. Ja? Bet nu, tieši par šiem upuriem šāds, mēs varētu daudz šādus līdzīgus te stāstīt, mēs domāju, te daudz varētu izstāstīt. Mēs te tagad, kas sauk lauka, tad mēs varētu visu dienu šeit stāstīt. Varētu tādu liecību dienas uztaisīt. Tad mums ir stāstīt vienpakaļ otram šo te, ja? Bet tad par šo sēklu un šo maizi dienišķo, ja? Jo Dievs dod vairāk mums nekā pašiem vajag. Vairāk dod. Bet mums gribas tā kā, nu, visu paturēt. Bet ja mēs tā kā uzrošināmies sadalīt to visu pareizi, tad mums ir bez īpašas piepūles kaut kas atnāk. Tad atzinīt, tad jo daudzi pateicas Dievam. Zinat, mēs to izdarījām. Un pēc tam šī ģimene pateicās Dievam. Viņa pateicās Dievam par to, ka viņš ir atbildējis caur Veltu un Ines. Sarbūt, Dievs atbild caur cilvēkiem bieži vien. Un tad šeit ir tas arī šeit aprakstīts ir. Atzinīgi vērtējot šo jūsu kalpošanu, tad šo te upurēšanu, ja? Cilvēki slavē Dievu par jūsu pakļaušanos tam, ko sludināt, Kristus evaņģēliju. Un par jūsu dāstu pret viņiem un visiem citiem. Nu šeit, šis par Kristus evaņģēliju, šis te kalpošanas darbs vēl, ja? Tad tas ir domās, tas par ko bija iepriekš teikts, kad svēto vajadzības tiek pārklātas, ja? Piepildīts. Ja? Tas ir tiem, kas kalpo, tie, kas kalpo pie altāra, tiem arī kaut kas no tā altāra tiek, tie dzīvo no altāra. Ja? Nu, tas ne visās draudzēs ir, bet nu, principā tas Dieva princips ir. Tad tie, kas sludina evaņģēliju, viņiem jādzīvē no evaņģēlija. Un tas evaņģēlijs ir tādā veidā, kad atkal tie, kas dzirdējuši labo vēsti, viņiem kalpo garīgi, viņi nes upurus, bet viņi nenes cilvēkiem upurus, viņi nes upurus Dievam, bet no Dievs no tā pabarotos kalpotājs. Tā. Par jūsu dāstumu pret viņiem un visiem citiem, un savās lūkšanās par jums, viņi pateicas pie jums tās bagātīgās Dieva žēlstības dēļ, kas pār jums ir izlījusi. Tad tie cilvēki, kuri atkal dzīvo no šiem upuriem, tie, kas saņem no tiem upuriem, viņi slavē Dievu par visiem tiem, viņi pateicas Dievu, un arī tev vajag pateikties ar Dievu par visiem tiem, kas tev ir apkārt, par tiem, kas tev kaut kādā veidā arī tur kaut ko tur, nezinu, kaut kādā veidā tev tur nosvētī ar kaut ko, tas būtu ļoti normāli, ka draudzē cilvēks ieklausās lūdz Dievam, kurš man jāsvēt cilvēks, un ka tu sāc sadzirdēt, ka tu arī pat taisno, tu gan šeit, tu šeit upurē, un no šeienas aiziet cilvēkiem, jo mēs nevarētu ne tādas pārtikas pakas taisīt, ne bērniem kaut kādas lietas, ne vasaras nomatas, neko, ja mums nebūtu šie upuri. Bez tā nekas nenotiek. Bet tas nav, tas nav tā, ka tu savāc, lai būtu kaut kas, ja? Oh, es tagad iemetu šeit 20 eiro, un tagad viens krēsls ir mans, šitās, kuru jūs nopirkāt? Tā tas nav. Jo Dievs, principā, viņam vajag šo te mūsu drosmi dot, šo mūsu uzticēšanos viņam, un uzticēšanos apkārt saviem tuviem cilvēkiem, un uzticēšanos Dievam ticību tam, ka es esmu īpaši Dieva trauks, es esmu šīs zemes trauks, es esmu trauks, arī šai došanā. Ja? Dievs caur mani, lai nāk šī svētība uz zemes caur mani. Ja? Tev ir drosmas to darīt. Ja? Un tā ir kalpošana, tā ir viena no kalpošanām, nākt un ziedot. Un tu kļūsi dāsnes arī pret citiem. Lai pateicību Dievam par viņa neizteicamo dāvanu. Tā ir dāvana. Tā ir dāvana, ka tu vari, principā, kļūt
nevis egoistisks, nevis uz sevi vērsts, bet ka tu var kļūt dāsins, tā ir dāvana. Un otra lieta, šeit var pateikt, ka šis teikums pateicis Dievam par viņa neizsakāmo dāvanu, nu arī par to dāvanu, ko cilvēks saņem kāds, ja? Bet lielākā dāvana ir tā, kad es neesmu skopis. Saprot? Dievs grib mums radīt savā līdzībā, un viņš ir devējs. Un viņš mūs grib padarīt par devējiem, drosmīgiem, lai mēs nebaidamies, ja? Lai bailes aiziet. Un tādā veidā mūsu dzīvē sāk nākt dažādas svētības. Viņš var vairāk svētīt. Viņš tu atdos vienam kaut ko, te var kaut ko citu. Nu, tur tādā veidā viss notiek, ja? Tas ir tā, ka es, teiksim, es nosvētīju rehabilitācijas centru ar savu busiņu, un man pēc trijiem mēnešiem uzdāvināja zilu pasātu. Nu, tur tas tā notiek. Tad, kad tu sāc uzdrošināties šīs lietas darīt, ne tikai tā skurpulos skaitīt, cik ienākumu, cik izdevumu, un tu tik tur centies un grābi, un tu tur un varbūt kādam kaut ko var labāk atņemt, varbūt kaut ko nošmaukt, varbūt kaut ko. Un es saku, tas ir traki, ka es redzējusies arī pie kristiešiem, kad man ir nācies piedzīvot, kad tādi cilvēki, kas ir beiguši Bībeles skolas un visu kaut ko, un tad, kad sadzīvē tas nākas, sadzīvē dzīvojot, uzceļās augšā šīs te kaut kādas tādas jocīgas lietas, vai ne, kas vēl ir mūsos, tomēr tās bailes, vai kas tas ir, es nezinu, ja, bet, teiksim, cilvēks uzliek ūdenis tam skaitītājām tur, kaut kā tur kaut ko klāt, lai mazāk ūdeni skaitīt, ja? Vai tur vēl tur visādas lietas darās, ja? Tas nozīmē, ka tev bailes ir. Tas nozīmē, ka tu pats visur, pats par visu, nu, tu rūpējies, ja? Ja tu esi drosmi, tad samaksā, kas ķeiz, tu esi tur lietot, un tu samaksā, tev Dievs iedos šo te, lai tu var dzīvot pats, un vēl labiem darbiem iedos, ja? Un debesis būs vaļā. Un ir kaut kādi grūti mirkli pēc manas pieredzes, bet pēc tam tas aiziet savādāk. Pēc tam no sākuma ir jāaiziet kaut kādām, tāpēc, ka tas ir tas pats, ka tu iesēji. Tu nezini, cik uzdīgs, saproti? Tu iesēji to sēklu, un man ir bijis, kad es arī kādreiz sēju. Nu, pagājuši, ka tur neuzdīgi īsti labi, tad paņem salātu pats, viņa tā ritīgi biezi uzsēja. Ak, Dievs, kas sanāk augšā, beigās par nelājumu, ja tur ir, viņa neaug, tad tur jāpiķē, un kas tur jādara, neaug tik biezi, ja? Mēs zinām visādi mums gadās, mēs tik cilvēki esam, mēs nezinām, kā to sēkla būs, bet Dievs piedāvā labāk bieža vairāk sēt, ja? Un tad atkal viņš saka, tā, ja manta tev būs debesīs, krājiet mantu debesīs. Ja tu krās mantu debesīs, viņš tur ik pa laikam tev kaut kā kritīs, tā kā lejā no debesīm, ja kaut kas, ja? Tā tas ir. Es gribētu, Egil, tev ir kaut kāds smaidīgs dikt sēdi, varbūt grib kādu, kam vēl ir kāda liecība šajā jomā par finansēm, par upuriem, tas nav finanses upurs, tas ir, ja? Kam vēl ir vēl tad pacelēt roku pēc tam? Bija kāds gads atpakaļ, sanāk tā, kad Ines sludina, viņa paskatās un tāds sajūta, ka viņa redz caurot, ko tu tagad domā? Bija kāds gads atpakaļ, reiz tā, viņa lūdz, un tajā lūkšanā saka, tagad noliec malā visus savus dzelžus, visus savus mašīnas. Es tajā brīdī sēžu, un es domās jau jauc motoru ārā. Man stāv darbā mašīna, kam jāremontē dzinējs. Un es domāju, kā es to darīšu, kā es tur skrūšu. Man jāsaka smieties par to. Un tagad arī, nu, Egil, viņi saka, Egils dīdās tur laikam, grib kaut kādu liecību, kaut ko pateikt. Jā, man savas domas pa galvu. Man pats pirmais brīnums, kas man bija finansiāls, vēl tad, kad es vēl nebiju atgriezies pie Dieva, tikai es taisījos, tikai uz Rīgu mēs taisījām, es braucu ar Ilonu, un tad toreiz jau Dievs nolika makar naudu, bez dokumentiem, bez ko tur atslēgs un naudu bija. Ok, tas bija tajā laikā brīnišķīgi, tieši sanāca mums aizbraukt degvielē un visam pārējiem, toreiz pirmo reizi uz konferenci, pat pirmo reizi, kad es jaunajā paudzē noguļu, tas jau bija. Un pēc tam šie finanšu brīnumi visu laiku seko visu dzīvi cauri jau 13. Gadu. Un Dievs parāda, ka viņš ir uzticams un viņš nemainīgs un viņš paliek, kāds viņš bija vakar, tāds viņš ir šodien, tāds viņš būs rīt. Mainās tikai mana apstākļa. Un es jau to, es vairāk kārt stāstīs un es stāstīšu, man tas bija tāds super brīnums, tas, kad pirmo reizi Dievs parādīja, ka viņa rokās var ielikt pilnīgi viss, viņš par tevi parūpēsies. Tad jau pēc kaut kādiem dažiem gadiem, kad mēs braucām uz konferenci un palikām vairākas dienas tur, un tad mēs nu, iztērējām pilnīgi visu naudu, cik mums bija līdz, un mums mājās bija pilnīgs tukšums,
mēs to zinājām. Un tai pēdējā dienā, tai pēdējā vakarā, kad bija jābrauc no Rīgas mājās uz Ventspili, man bija palicis kabatā viens vienīgs lats, bet tad par to latu varēja nopirkt 3 litrus dīzeļdegvielas. Tajā laikā bija 30 centīmi. Un es zināju pēc tā, kas palicis bākā, ka mēs līdz mājām noteikti neizvilksim, ka man tos 2 litrus vajag ieliet vēl. Nu, tagad tas tā smieklīgi, bet un mājās tukšums. Ok, un iznākt viens batons vēl. Super, viss izrēķināts. Viens lats, pēdējais lats mums ar Ilonas kabatā. Un tad Anselms Madabuko aicināja šo mīlestības ziedojumu, šo pēdējo, viņš teica, pašu pēdējo, parāda savam Dievam, cik ļoti tu viņu mīli. Un tas bija tāds. Un es tur to latu, un es saprotu, cik man viņš vērtīgs, cik man viņš ir dārgs, tas lats ir. Jo man viņš tagad tiešām reāli vajadzīgs, es netikšu mājās. Un tagad es sapratu to, ka cik ļoti es pie viņa turos, es sapratu, jā, tas ir tas, un es to latu, tu vienīgo latiņu pēdējo, tu esi iemet tai ziedojumu spainī, un viss, ai, Dievs, kā būs, tā būs. Ja tas vārds ir tāds, tad viss būs ok. Un tagad mēs braucam apakaļ, tiekam līdz ugālē, un viss, un motors nav slāpst. Un man uzreiz ausī čoks, no, kur tad ir tavs Dievs? Nu, uz mājām netik, viss. Es arī tev nebūs mājām. Es neko neteicu. Mašīnā bija vēl viens cilvēks, tajā reizē mums Ilons tēvs brauc līdz, viņš tur kādam piezvanīja uz ugālu, mums atveida vesela kanna ar degvielu, pa ko man nebija jāmaksā pēc tam. Ielēja degvielu, mēs atbraucam mājās. Tad, kad mēs bijām iebraukuši Ventspili, es neatceros, kas man piezvanīja, man šķiet, ka tu man piezvanīji toreiz. Un mums iedeva veselu balto to cukuru maizi pilno ar maizīti. Ar maizīti no maizes kombinātu, ka viens datums tur bija pāri pa termiņu. Tur bija maize ar riekstiem, ar rozīnēm, tur bija bulkas iekšā ar šokolādu, tur bija visāda veida, kāda viens sirds vēlās. Es par vienu batonu sapņoju Rīgā, ka man vajag dopīgt šitai Ventspilī. Dievs perfekti tajā reizē parādīja, perfekti. Viņš atdeva mums vienīgo, vienpiedzimošo dēlu par mums. Atdeva par mums, Jēzu. Un tālāk šie finanšu brīnumi visu laiku manai dzīvē sekoja. Bija jau vēlāk, kad druscītiņi tika palika vieglāk, sākumā bija ļoti grūti tajā laikā. Jo tad sanāca, ka es strādāju viens tikai, un sanāca, ka par manu aldziņu tur 5 cilvēki iztika. Un drusku vēlāk palika drusku vieglāk, tad mēs jau sākām tur remontēties pamazam mājas un bija pavisam krāsnes, bija pavisam izdegusi, es viņu nojaucu visu un tur palika tukša vieta un tajā laikā par krāsniem prasīja 700 latus materiālu plus darbs. Mēs izlēmām, ka tā mēs nedarīsim, ka lētāk būtu jotulu krāsniņu nopirkt un var taču kurināt ar to. Un jotulu krāsniņu maksāja tur lētākā kaut kā 250 latus apmēram, bet bija tāds spēcīgs tāds pamudinājums un vārds, man runāja Dievs uz manu garu, lai es viņam atdod visu savu algu. Man likās tas neprāts, jo mums bija kredīti, un kā tam mēs dzīvosim. Un es ar savām domām padalījos ar savu sieviņu, ar Ilonu, viņa tā vienkārši pateica, ja tev Dievs tā saka, tad daram tā un viss. Pirms tam mēs zinājām, ka mūsu radiniekiem tur kuldīgā ir lietot jotulu krāsniņu, viņiem vienkārši šķūnītīs tā, un mēs lūdzam varbūt, ka viņi var pārdot mums, protams, lietot lētāk. Viņi teica, nē, ka varbūt, ka viņiem pašiem noderēs, tā kā lai stāv. Un tad bija tas moments pienās, tas brīdis, es saņēmu algu, es noliku 10. Tiesu no tās algas, un uz to brīdi jau mēs bijām izlēmuši, ka man sieva ir grāmatveda, un mēs izlēmām, mēs sapratām, nē, Janes ir no bruto, nevis no neto. Tātad pirms nodokļa aprēķināt. No tās summas tev jāpienēs Dievam. To mēs priekš sevis izlēmām. Un pārējo vienkārši noziedoja. Un viss palika tukšums. Un mēs domājam, ko, rudens ir, vēs, jādara tas, ko Dievs saka, labāk, lai nedara to, aizņemties. Tā kā iesim uz kredītu pirkt. Tajā dienā, kad mēs sagatavojamies braukt uz veikalu un skatīties to krāstiņu un ņemt uz kredītu, mums piezvanīja šis mūsu radinieks, kuldīgs, brauciet pakaļ, mēs jums atdosim viņu tāpatās. Ir, super. Un atpakaļ ceļā
tad vēl mums iznāca labi palīdzēt vienam cilvēkam. Mēs tur vienā vietā apstājāmies un atradām maku un dokumentus. Tur viens cilvēks bija apzakts un tā nauda tur nebija. Bet mētājās viņi visi tie dokumenti. Tie dokumenti bija ļoti svarīgi tam cilvēkam. Un mēs viņam vienkārši caur citu atdevām. Tas cilvēks ļoti pateicīgs bija. Tas bija tajā pašā brauciena reizē. Un kādreiz sen apakaļ uz šajien brauc, kā bija Oskaram vārds Ašera vadītājiem? Ne vārds, uzvārds, kā viņam bija. Švāns, Oskars Švāns šeit atbrauc kalpot vīriem tajā laikā. Un tad viņš mums teica tāds vārds, palieciet uzticam tajā, ko jūs dariet. Un tad viņš teica, cik jums ir liela tagad alga, tāda būs jūsu desmitā tiesa. Un man bija ļoti grūti noticēt tiem vārdiem, jo tas likās kaut kas nereāls vispār. Bet gadu no gadu, viss mainās pamazam. Viss mainās. Pilnīgi viss mainās. Un es varu teikt, ka tagad tas ir piepildījies. Un ir tā, ka šobrīd tie, kas zina, tie zina, ka stāv katls nopirkts mums. Ja? Un stāv šis akumulācijas tvertnes. Bet reāli nav kas strādā, nav kas šeit izdara tos darbus un nav laika un stāv uz vietas. Un šis siltums šeit ir ļoti vajadzīgs. Un man arī šķūnītī mājās stāv katls. Mēs esam nopirkuši katlu un man nav laika. Ne tur, ne te. Man tagad ir cits darbs, es esmu pilnībā pārgājis uz tehnikumu strādāt. Un Dievs atkal runā tagad. Es vēl neesmu saņēmis algu par pirmo mēnesi, bet mana alga būs trīs reizes lielāka nekā vecajā darbā, tajā melnē. Un Dievs atkal runā, lai es viņam pienes no savas, pēc Bībeles ir rakstīts, atnes pirmaķņus, atnes savus pirmaķņus. Un ir, atkal ir tāds bailes iekšā un ir satraukums. Un es atkal, protams, es runāju ar savu sievu, jo tas ir lēmums jāpieņem ģimenē. Un pēc vasaras, kad ir bijis garais atvaļinājums, tad naudas ir daudz mazāk, protams, un nu, tehnikumā atvaļinājums. Un mēs sarunājam, mēs vienojamies, kad es saņēmu šo pirmo algu, ka mēs pusi no tās algas noteikti pienesīsim kā upuri. Un es to stāstu tagad, lai man nebūtu atkāpšanas ceļš. Dievs to dzird, ko es runāju. Man patīk, ko Aldi no rīta teica. Viņa stāstīja par to, ko CNL, es pārāk gar tagad runāju. CNL, kad par vienu cilvēku, kas mācītājs nāk, ja viņš smēķē, un mācītājs nāk, vai cigareta kabatā. Nu, kur tu noslēpsi to cigaretu? Dievs taču redz. Nu, kā tu slēp to cigaretu? Dievs redz visas mūsu domas, visas mūsu darbs. Jā, un es stāstu jums tagad, lai man nebūtu tagad atkāpšanās ceļš, jo es zinu, atkal būs pārbaudījumi, būs uzbrukums. Tā ir praktiski vienmēr bijis. Uzbrukums no vēlna. Un Madā Buka teica, tev sātans uzbruk, priecājies. Tātad tu esi viņam bīstams, tu kaut ko nozīmē šai pasaulē, šai garīgā pasaulē, tu kaut ko nozīmē, ja tev sātans uzbruk. Tādam karavīram, kas nav spējīgs pacelt zobenu, kas neapdraud pretinieku, tad pretinieks viņam pat paskatīsies un paies vienkārši garām. Un viss. Dievs nav mainījies. Mainās man apstākļi tikai. No slavas uz slavu, no godības uz godību, no spožuma uz spožumu. Mainās man apstākļi. Dievs ar katru gadu, ja mēs esam uzticami, viņš ir uzticams. Viņš ar uzticamiem dar uzticīgi. Nekas nemainās. Dievā nekas nemainās. Slav Dievam! Amen! Nu, tagad es... Tad vairāk, man liekas, tikai, nu, ir vēl kādām kāda liecība nepārāk gara? Nu, pasakt arī. Es tev došu. Nu, tā padās. Nu.
Slaudiet. Tad tu to konkrēto cilvēku nezinu, kas tev tak atnesīs to risinājumu, bet tu... Viss risinās. Viss būs labi, jā. Tāpēc bija cukurs, jā, panākt ko? Viņš ir labs. Un ko saka draudze? Dievs ir labs. Draudze saka, vienmēr labs. Amen. Amen. Vienmēr labs ir. Pat tad, kad mums ir kaut kā nepareizi. Viņš ir labs. Vienkārši mēs kaut kā tos debes logs neatveram vai vēl kaut kas mums tur ir. Vai kaut kāds laiks tur tiek kaut kā virzīts. Bet tā ir. Nu, vēl kādam bija kaut kāds... Sanita negribē nevēlēt, ja pateikt. Nu, tad atkal, tad mēs varētu tagad tā drosmīgi šoreiz paņemt to upuru, uzreiz neņem, paprasīt svētam garam, kamēr nerunājies ar svēto garu, tagad ieskies savās domās, runājies, ka tu gribi zināt, cik svētais gars Jēzus vārdā, es gribu zināt, es gribu saprast, kas ir šī sēkla manā makā un kas ir šī maize, ka šī dienišķā maize, kura ir tevs, es gribu zināt, lai tavs gars man parāda un runā svētais gars uz mani, parāda, cik man ir jāziedo, kas tas ir, es arī gribu šos atvērtos logus, es gribu dzīvi patiešām pārpilnībām bez īpašas piepūles, kungs, es gribu varbūt vairāk savā dzīvē veltīt laiku tam, lai būtu par svētību citiem, kungs, mēs tev lūdzam, Jēzus vārdā.